darbāk, darbāk labāk valstī. Un tāpēc ir tapis nolikums Jāzepa Pīgožņa balva jauniešiem Latvijas ainavu glezniecībā. Visus tos māksliniekus, kuri ir iekļuvuši
šajā izstādē man arī bija patīkami atzīmēt, ka māksliniekiem ir interese. Mēs redzam pārstāvētus novadus, mēs redzam arī citus vārdus, jaunus vārdus. Silvija Brigita Meškoli ar darbu Novi. Ilze Muceniece Ademaite ar darbu Salaspils Ēglis. Pēteris Ostašs ar darbu Siguldā. Jānis Kļūda ar darbu Gaimnieks.
Andris Vītols ar darbu pāri upei, kuru pavēlē. Tagad vienu kopu bildi. Es domāju, ka klātesošie fotogrāfi gribētu fiksēt šo brīdi. Pretendenti uz Grand Prix, ko šogad mēs uzzināsim Preiļos, Jāzepa Pīgoša dzimšanas dienā, tad mēs visi brauksim ciemos. Un Pēteri baznīcā esam izklāstīt plašanu. Dāj. Tāpēc mēs izvēlējamies nevis draugu, bet laiku pietur. Tāpēc, ka
iespējams tas iepriekšējā gadsimta otrā puse, kurs ir jārīko tālāk Mākslas akadēmijā un audzēkļi, arī šodien audzēkļi, kuri visi ir laika biedri. Es nešaubos ne brīdi, ka šīs izstāde arī būs Latvijas simtgades notikums. Man ar prieku jums pasniedzu šo Rīgas domes diplomu un, protams, arī atklēt un apsveicēs. Mākslas sabiedrībā, gan tiešādi pārnestā nozīmē, jo mazajā zālē visi klātesošie ir aicināti uz svētku kliņģeri. Nekautrējieties, tas viss tā bija paredzēts. Jāzi man par prādu. Paldies par prādu.
Jā, es iesējoju. Tā, es pazīstīšu. Tā, zeli.